No 11. līdz 13. oktobrim izstāžu kompleksā Rāmava notiek ikgadējā izstāde Lauksaimniecības un meža tehnika Lauku sēta 2018, ko organizē SIA AML sadarbībā ar Zemkopības ministriju un izstādes ģenerāla sponsoru banku Citadele. Šogad izstādē, jāsaka, būtu diezgan kuplas dalībnieku skaits, 250 un mazliet vairāk. Daudz ko jaunu un interesantu apmeklētāju varēs redzēt. Izstādes visās sadaļās – lauksaimniecībā, gan traktoru tehniku, gan zemes apstrādes tehniku, gan graudkalts un visu saimniecību nepieciešamo. Meža saimniecībā būs redzami gan lielāki meža izstrādes traktori, gan mazāka tehnika, kas ir domāta kopšanas darbiem vairāk un aprīkojums arī. Tāpat arī industriālā tehnika, kas nodara gan lauciniekiem, gan būvniecības nozara iesaistītajiem, gan ielu teritoriju uzturēšanā. Un, protams, arī transports. Gan vieglās mašīnas, gan kravas mašīnas, gan arī specializētākas transporta vienības dažādiem saimnieciskiem darbiem. Iesakām arī apskatīties pirms izstādes semināru un izglītojošo programmu mūsu mājaslapā, kur būs tiešām interesantas tēmas par mežu, par meža kopšanu, par augu aizsardzību mainīgos klimata apstākļos, ceļu uzturēšanu un pārtikas pārstrādi, kas arī varbūt ir aktuāli daudziem zemniekiem, veids, kā varam tālāk pievienot vērtību tam, ko esam ražojuši. Tiekamies Rāmavā no 11. līdz 13. oktobrim.